Ar tautas melodijām piepildītu koncertu Rūtoj saule Daugavpils Jēzus sirds Romas katoļu baznīcās svētdien 16. jūnijā sākās 12. Daugavpils starptautiskais folkloras festivāls, ko ieskandināja folkloras dziesmu un deju kopa Svātra. Visas nedēļas garumā daugavpilieši un pilsētas viesi varēs iepazīt Jāņu laika tradīcijas un baudīt koncertus, jo folkloras festivāls Daugavpilī turpināsies līdz pat 21. jūnijam. Vēsture jāsaka ir diezgan gara šim Daugavpils folkloras festivālam, jo festivāls aizsāka savas gaitas jau iepriekšējā gadsimta 90. Gados, un sākumā tas dzima kā maskošanās festivāls. Un tad tika nolemts, ka šo maskošanās festivālu pārdēvēt par vienkārši par folkloras festivālu, un festivāla laikā izdzīvot daudzas saules kalendārajam gadam tradicionālās lietas. Un tā šogad festivāls notiek pošā Joņu laiceņā. Tāpēc arī šajā festivālā mēs godināsim Jāņus kā Latvijas kultūras kanona vērtību. Un vakar jau esam ieskandinājuši festivālu ar ļoti jauku un sirsnīgu koncertu baznīcā, bet šodien, rīt un parīt 17., 18. un 19. Jūnijā mācīsim bērniem piedzīvot Jāņus, mācīsimies paši iegūt jaunas prasmes un iemaņas. Šajās festivāla dienās tradīciju mājā norisināsies sarunu klubs Papardēs, kur kopā ar Līgu Reiteri, Intu Reču, Dzintru Abaroni un Aīdu Rancāni būs iespēja ne tikai uzzināt vairāk par pirmskristīgo un kristīgo tradīciju mijiedarbību Jāņu dienas svinēšanā, puķu un zāļu pielietojumu tautas medicīnā, bet arī pašiem praktiski darbojoties sagatavot ziedes no Jāņu laika augiem un siet sieru. Arī mazie līgotāji varēs radoši izpausties un iepazīt vasaras salgriežu laika tradīcijas tematiskajās nodarbībās. Ceturtdienas vakarā Andreja Pumpura skvērā skanēs koncerts Kastūs Joņus īleigoja, kur kopā ar festivāla saimniekiem folkloras dziesmu un deju kopu Svātra uz skatuves kāps arī Krustpils kultūras centra tradicionālās mūzikas grupa Krāce, pat Janko ģimenes kapela, deju grupa Lūznavas kadriļas, kā arī ciemiņi no Lietuvas un Somijas. Festivāla ietvaros tiks atklāta Jāņu zāļu izstāde un norisināsies foto orientēšanās spēle. 12. Daugavpils starptautiskais folkloras festivāls noslēgsies pašā vasaras salgriežu vakarā. 21. Datumā, kad tieši ir arī šie vasaras salgrieži, ir gaidāms gan sarunu klubs Papardēs ar daudziem runātājiem, gan ar filozofiem, gan ar priesteriem, gan ar folkloristiem. Tāpēc nāciet, klausieties, skatieties un dalieties savā pieredzē. Un festivāla lielākais koncerts ir 21. Datumā, kurā mēs arī aicinām visus uz kopīgu sadziedāšanos un sadancošanos Pumpura skvērā. Piektdien uz salgriežu lustēm aicinās folkloras kopas Svātra, Dzīsme, Grodi, Rūtoj, Ritam, grupas Dzilna un Teikas muzikanti, kā arī Lietuvas un Somijas viesi. Festivālu rīko Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības iestāde Vienības nams. Dalība visos pasākumos ir bezmaksas. Festivāla programma pieejama pašvaldības mājaslapā www.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.